Re, viss ēters ir te! Lai apzinātu, kur un kādas putnu sugas Latvijā sastopamas ziemas mēnešos, Latvijas ornitoloģijas biedrība no šodienas līdz svētdienai aicina ikvienu vismaz stundas garumā piedalīties akcijā Ziņo par putniem dārzā 2023. Šajās dienās pēc vienotas metodikas putnus skaitīs gan kaimiņu valstīs, gan citvietu Eiropā. Mēs esam sazinājušies ar Latvijas ornitoloģijas biedrības sabiedrības izglītības virziena vadītāju Agni Bušu. Labrīt! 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 Jā, jāteic, ka šī akcija Latvijā vismaz notiek jau sesto reizi. Kā tad veicās, nu, piemēram, pagājušā gadā? Cik daudz putni reģistrēti, cik dažādas putnu sugas pārstāvētas? Jā, nu, pagājušā gadā bija arī atsaucība, tas ļoti priecē. Pagājušā gadā mēs saņēmām ziņas no 251 vietas, tad no 251 dārza vai līdzīgas vietas. Un kopā bija apmēram 50 putnu sugas un gandrīz, nu, tojās jau 10 tūkstošiem putnu kopā saskaitīti. Tātad, jā, kopā jāteic, gan, jā. Jā. Jāteic, atzīšies pati, atpazīstu zvirbuļus, sarkankrūtīšus un zīlītus, un neko daudz vairāk, vai es būtu noderīgs skaitītājs. Pilnīgi noteikti, jebko, ko atpazīstam, tas jau ir ļoti labi, un turklāt, ja pat neatpazīstam, bet ir pieejam arī kaut vai, piemēram, fotogrāfija vai video vai audio ieraksts, tad to noteikti arī varam pievienot un ziņot kā nezināmu, un tad arī pārējie portāli dabas datu lietotāji un citi speciālisti palīdzēs to noteikti. Tā ka tas ir ne tikai tā, ka mēs ievācam datus un uzziņam, kur kādi putni dzīvo, bet arī iepazīstam paši ziņotāji, kādi ir šie putni. Jā, mēs tomēr kā ne speciālisti vēlamies zināt, kādas ir tās, kuras ir tās putnu sugas, kas nu šajās dienās vismaz ar tādu ļoti lielu varbūtību būs iespējams fiksēt. Jā, nu visbiežāk, protams, visvairāk tas, kas arī tiek ziņots un to, ko mēs arī novērojam, tā, protams, ir lielā zīlīte, kas ir visbiežāk šobrīd redzamā putnu suga un arī akcijā ziņotā, un no tad nedaudz atpaliek zilzīlīte, mājas zvirbulis, lauku zvirbulis, zaļžubīte, tās ir tās biežākās putnu sugas, top 5, varētu teikt, jā. Jā, sakiet, lūdzu, kā šie dati noderēs tālāk, kā tas izmantos? Jā, nu, ja, tad, kad mēs pirms 6 gadiem sākām šo visu, tad nu, tā bija tāda kaimiņu, ja nemaldos, jā, igauņu kolēģi ierosme, kad nu, sākam beidzot Baltijas valstīs nu, kopā visu, jo pirms tam tas no 89. Gada no Lielbritānijas nāk, un tad tas arī Somijā un citur gan Eiropā, gan arī pasaulē. Un tad tagad arī Latvijā un nu, visā Baltijā vienlaicīgi arī notiek. Un tad bija tā, nu, tad tā vienkārši ievācam datus, tāpēc, nu, sabiedrības izglītošanas nolūkos, un tad mēs varam, nu, vairāk arī uzzināt, kur kas dzīvo, bet arī, nu, vairāk iepazīstināt šo sabiedrību. Nu, tad tagad jau sanāk trešo sezonu, šie dati noder arī Latvijas ziemojošo putnu Atlanta izveidei, jo dati tiek vākti paralēli gan ligzdošanas sezonā, gan arī tagad ziemošanas sezonā, un, nu, jo vairāk novērojumi būs no dažādām Latvijas vietām, jo vairāk mēs uzzināsim, kurās vietās Latvijā kādi putni ir vai nav sastopami. Jo es gribu uzsvērt arī par to, ka arī nav sastopami. Ar domu, ja mēs ziņojam kaut vai tas, ka stundas laikā neko nenovērojām, nulli, arī tas noteikti ir jāziņo, jo arī nulli ir rezultāts, un tad mēs vienkārši zinām, labi, vērojām, bet neko nesastapām, un ļoti vērtīgi arī šie dati, jo mēs zinām, ka tur šobrīd nekā nav. Jā, starp citu no tādas putnu daudzveidības viedokļa, kāda ir situācija Latvijā, kā jūs raksturotu? Vai putni pie mums labi jūtās? Nu, viens ir tas, cik daudz mums viņi ir sastopami, cik daudz sugas un tā, ka nu, kopumā tas vērtējums ir jā, mums tiešām diezgan daudz un bagātīgi, bet tas varbūt nav tas būtiskākais, cik daudz vispār varētu sastapt, bet tas, kā viņi jūtās, kā viņiem klājās. Un mēs arī tika publicēts arī ziņojums, ka nu, 19 putnu sugām atkal klājas ar vienu sliktāk un šis daudzums samazinās. Tā kā mēs skatāmies kopumā uz populācijām, nu, tad, diemžēl, tā tendence nav tik iepriecinoša, kā mums gribēt.